Šodien kopā ar Vertikāli dosimies uz Latvijas Universitātes botānisko dārzu. Tas sniega baltumā grimis sākotnēji var radīt vienu nojausmu par to krāšņumu, kas te skatāms ziedēšanas laikā. Bet mūsu intereses šajā ziemas periodā piesaistīja bībeles augu izstāde, kas botāniskajā dārzā tika atklāta 10. Decembrī un kura pēc apmeklētāja lūguma ir pagarināta līdz 17. Janvārim. Patiešām, cik gan bieži, lasot bībeli, mēs iedomājamies par to daudzveidīgo augu pasauli, kas atklāja mums ļoti daudz gan par tā laika cilvēku dzīvi, par likumiem, pārticību un tradīcijām, un arī kalpo par pierādījumu, ka svētajos rakstos atklātie notikumi nav atraujami no sava laika realitātes. Vairāki augi līdz pat mūsu dienām ir saglabājuši savu dziļu simbolisko nozīmi, kā piemēram vīģe, olīvkoks, īzaps, mirre un vēl daudzi citi. Un lai iepazītu šo augu pasauli bībeles kontekstā, mēs devāmies aplūkot ekspozīciju kopā ar vienu no tās veidotājām, Signi Tomsoni un priesteri Andri Kravali. Mēs pēkšņi no pilnīgi baltas ziemes esam nonākuši vasarā, kur ir daudz dažādu augu nākuši no austrumiem, bet daudz arī mums ir pazīstami. Kā jums padās ideja šo bībeles augu izstādi veidot? Nu, bībeles augu izstādi mums radās ideja veidot tuvojoties Ziemassvētku laikam. Un, man liekas, ka ir interesanti parādīt varbūt no bībeles tos aspektus, par kuriem ikdienā cilvēki varbūt mazāk domā, lasot un tomēr augi piedod, ja es tā drīkstētu teikt, to realitāti, jo to mēs varam izlasīt dažādas augu nosaukumus, un mēs saprotam, ka tos paši mēs lietojam arī šodien. Nu, kuri tie būtu? Tad varbūt mēs pilnīgi varam sākt ar tiem pirmajiem. Pirmais, ko redzu, tās ir vīnogas. Tas... Vīnogas var nopirkt katrā veikalā, un tomēr tas ir bībeles augs. Tieši tā. Nu, tas, man liekas, ir ļoti tipisks piemērs, ja, kā jūs pašlaik teicāt. Man var nopirkt katrā veikalā, ja, un mēs neizdomājamies, varbūt tad pērkot par to simbolisko nozīmu. Un atkal otrādāk lasot bībeli, ja mēs kaut kā neiedomājamies, varbūt par to ļoti reālo atkal nozīmi. Ja. Vīnkoki ir viens no senākajiem kultivētajiem augiem. Tik izmantot, protams, viņu sula un tā darināts vīns jau bībeles laikā. Jā. Bet simboliska vīnogas un vīnkoks, tam ir ļoti dziļa simboliska nozīme, kas tieši nāk no bībeles, un tur mēs varam tās saknes atrast. Patiesībā jau radīšanas grāmatā mēs redzam, ka vīna koka augļi saistās ar apsolīto zemi. Atceramies, tiek sūtīti izlūki uz apsolīto zemi un tiek atnests vīna koka auglis, ļoti liels, un cilvēki ļoti pārsteigti par to, kas viņus sagaida, ko Dievs viņiem ir paredzējis un vēlāk. Protams, vīnogas ir ne tikai augs, ko cilvēki lietu uzturā, bet tas simbolizē Izraēļa tautu. Dievs caur praviešiem saka, ka viņš kop Izraēļa tautu kā nu, vīna dārzu. Atceramies jaunajā derībā, bet Jēzus saka, ka viņš ir īstais vīna koks, un tāvs ir kopējs, un viņš tātad sevi pielīdzina šim vīna kokam, un patiesībā, nu, kā koks, viņš ļoti labi simbolizē arī cilvēka un dieva attiecības. Kāpēc viņš ir izvēlējies tieši vīna koku? Ja, ļoti zīmīgi, tas ir ļoti tiešām labs jautājums, jo Kristus saka, viņš ir īstais vīna koks, un viņa tēvs ir vīna dārza kopējs, un mēs esam zari. Tad viņš grib parādīt kristiešu un viņa attiecības. Un šajās attiecībās viņš arī iesaista Dievu mīlestību un svēto garu. Jo mērķis zariem ir nest augļus, jo stumbrs jau nenes augļus. Un zari ir tie, kas tiek kopti, apgriezti un nemitīgi no jauna atjaunojās. Un tad varbūt tāpēc Jēzus arī izvēlējās runāt par vīna koku, lai cilvēki labāk saprastu to līdzību, ka ja zars nav pie vīna koka, tas pats par sevi nokalst, jo viņam nav dzīvības pašam. Ja cilvēks nav pie Dieva piepotēts pie Kristus, tad viņam nav dzīvības pašam sevī. Tas ir tā domāts? Redziet, ir divas lietas, kas vīna kokam ir ļoti svarīgi. Pirmkārt, viņam vajadzīgs balsts, pie kā turēties. Un otrkārt, viņš ir nemitīgi jāapgriež. Jo, ja to nedara viena gada laikā, vīna koks kļūst par savvaļa saugu. Viņš sāk ložņāt pa zemi, tīties, un patiesībā viņš sevi, nu, ja tā var teikt, nožņauts, un šie augi vairs nav tādi. Tu sacīji, divus gadus strādāji Francijas vīna dārzos, tātad kopi vīnogas. Kas tas pats grūtākais ir? Nu, varbūt viens no
visgrūtākajiem ir sākt, ka tu īsti nesaproti un ka tev ticībā saka, ka šie zari ir jānogriež un jāatstāja tikai divi, labākā gadījumā trīs pumpureni. Un tev ir jātic sākumā, ka tiešām tu neiznīcini vīna dārzu, bet ka tur nākošā gadā būs jauni zari un būs augļi. To patiešām ir ļoti grūti darīt, to dara ziemā, vēlā rudenī, un nu, tādā veidā patiesībā paliek tikai tādi nu, stumbri tādi, ja? Un vajag ticēt. Un tad, kad tu to piedzīvo, kad tu redzi, cik daba ir stipra, cik Dievs, ja tā var teikt, ir ielicis milzīgu spēku savā radībā, kas atjaunojās. Mēs redzam arī lēcas, pupas, kviešus, miežus, tātad veselu pārtikas grozu, lai cilvēks varētu izdzīvot. Un ar ko jau daudz tas neatšķirs arī no mūsdienām, jo īpaši tagad. Tieši tā, savvaļas miežu lietošana pārtikā ir jau izrakumi un ziņas jau no 19,000 gadus atpakaļ. Un arī šodien mēs bez tā nevaram iztikt. Arī jaunajā derībā Kristus izmanto labību, labības sēklas, un viņš runā par to, ka ir arī nezāles. Sakot, ka tā kā ir labība un ir nezāles, tā labais bieži vien ir sajaukts ar ļauno. Un, ja es izmantoju ļoti konkrētas kulšanas, varbūt, nu, formas, ko cilvēki saprota, kā tad graudus, piemēram, atsijā no pelavām. Te mēs redzam arī lēcas, un ar lēcām Bībelē ir vesels stāsts par to, kā tika pārdota pirmdzimtība Jēkabam par pavisam elementāru lēcu virumu. Un tad mēs redzam arī, kā lēcas izskatās. Tās laikam ir šīs nu, patiesībā, lēcu virums. Zinu, ka lēcas ir arī tātad, nu, graudi, ko lieto, kad ir skumjas bēres. Viņš ir tāds nu, augs, kuru viru lieto nu, bēru gadījumā, ja? Tas ir pēc Bībeles tradīcijas, pēc ebreju tradīcijām. Jā. Tieši runāt par labību, atklāsmes grāmata, pasaules beigas attēlo kā pļauju, kur tātad tiek laisti darbā sirpi, kur eņģeļi tiek sūtīti, lai novāktu ražu, un kur tātad, nu, pelavas tiek atsijātas no graudiem. Tas arī ir zīmīgi. Tātad bieži vien šis, nu, labības novākšanas process ne tikai Izraēlī, bet vispār Bībeles kontekstā bija kaut kas ļoti, ļoti svarīgs. Izraēlī arī tieši ražas, tādas svētki, kur pirmā raža tiek nesta uz svētnīcu, kur cilvēki pateicas par Dieva doto ražu, jo tieši tādā veidā cilvēks arī saprot, ka Dievs rūpēs par viņa vajadzībām, Dievs uztur cilvēku un dod viņam nepieciešamo.
mums aiz muguras ir arī viens pārtikas avots, kaut gan tas tā nemaz neizskatās, proti tā ir pīnija. Un pīnijas tie čiekuri un sēklas arī tika izmantotas pārtikā. Jā, es vienu čiekuru pīnijas jāatzīstās izstādē, protams, mums nav tik skaistos reālos izmēros kā dabā, bet jāņem vērā, ka šī ir siltumnīcas apstākļos augs un viņš ir samērā jauns, bet, nu, zinām, priekšstāt cilvēks noteikti ir gūt kādu, vispār pīni ir kāds viņai skujas. Un čiekurš šeit arī redzams ļoti skaists, manuprāt, jā. Un sēklas arī bija atņems. Nu, mēs te jau pazīstam tāpat ciedu priedu, kurā ir sēklas ēdams no čiekurša. Īstenībā koks vispār izsaka kaut ko ļoti dziļu, jo koka saknes ir zemē un stumbras ir debesīs. Un bieži vien koks tātad atjaunojoties simbolizē cilvēka nu, nāvi un augšām celšanos. Īpaši vecajā derībā tieši koks, jā. Psalmists, pirmo psalmu iesāk runājot par koku, kas ir stādīts upes krastā, kas neslavus augļus. Un Jēzus bieži vien arī pats, ejot pie kokiem, lieto, piemēram, vīģes koka tēlu. Kas ir zīmīgi šeit, ka tieši runājot par skuju kokiem, vecajā derībā un ar jaunajā derībā ir apsolījumi, ka tuksnesis, tiks pārvērsts par ziedošiem dārziem, kur augs gan ciedru koki, kas praktiski ir neiespējami, jo šiem kokiem vajag daudz ūdeni, un tas pieprasa pilnīgi tādu radikālu apstākļu maiņu. Pravietis Jesaja Dieva apsolījumā to saka, ka es likšu tuksnesi augt ciedru kokiem. Bet viņš arī vēl saka, tad no nozāģētie, nocirsta koka, no stumbra riesīsies atvase, un šeit viņš runā par Mesijas dzimšanu. Bet ja vēl runām par koksni, tas bija tiešām kaut kas ļoti svarīgs, jo koksni izmanto ne tikai celtniecībā, bet kā kurināmo. Izraēļa tautā bija atsevišķa cilvēku grupa, kas gatavoja malku, lai varētu tātad veikt upurēšanu, lai upuri tiktu sadedzināti. Un tieši arī no, piemēram, skuju kokiem ieguva sveķus, kurus tātad lietoja liturģijā. Vai vīrakstas ir tīrs, sveķis vienkārši sakaltēts vai kaut kā izveidos, vai tur ir smaržvielas klāt? Kas ir īsti vīraksts? Vai mēs varam par to šeit runāt? Patiesībā ir ļoti daudz dažādu vīraka šķirņu. Tie sveķi, kas tiek izgatavoti, bieži vien tiek sajaukti ar dažādām citādām smaržzālēm un liturģijā pat izšķir, piemēram, karalisko vīraku vai vīraku upurēšanai. Tātad īpaši Austrumu baznīca šī jomā ir ļoti stipri, kādā veikalā es redzēju veselu katalogu, kur kāds vīraks ir jālieto, bet šeit viņš ir nu, ļoti vienkārši izteiksmīgā formā, liekot, berot uz degošām oglēm, šie sveķi tātad sāk izgarot un rodas laba smarža. Un tieši man šķiet, ka smarža ir kaut kas tāds, kas ir nu, netverams, kas raksturo nu, piemēram, lūkšanu, kas raksturo cilvēka un Dieva attiecības. Bet mēs tikko piedzīvojām zvaigznes dienu, un Austrumu gudrie nesa Jēzum zeltu, vīraku un mirres. Un tieši jums aiz muguras ir tāds pavisam neliels mirres kociņš. Es pirmo reizi jāsaka, redzu, kā izskatās mirre. Tāds necils kokaugs, no kura iegūs sveķus, kur acīm redzot arī bija dārgi, un kurus izmantoja gan svaidām oļu sastāvā, gan parfumērijā, arī starp citu tagad viņi izmanto parfumērijā, un pat nopirks zogu pastu un skatos sastāvu, tur ir iekšā mirre, kas man arī bija pārsteigums, jā. Un viņam acīm redzot ir kaut kādas atsāpinošas vielas šajos sveķos, jo, ja mēs skatāmies svētos rakstus, tad es saprotu, ka viņš ir pievienots vīnam un dots pirms krustā sišanas, acīm redzot, lai nu, tomēr kaut kādā Jēzum. Veidā padarītu šo šausmīgo procesu. Jā, vai mazināt, jā. Bet tas, ko Jēzum atnesa, vai šis bija tāds kociņš, vai tas bija jau kaut kāds izstrādājums no mirēm? Īstenībā, nu tā kā ir Ziemassvētku laiks, gribētu parunāt par šiem trijām dāvanām.
jo tie uzskatāmi ir redzamas mirres. Un, kā jau Signe sacīja, īstenībā šīs mirres atgriežas Jēzus dzīves pēdējā posmā, viņa ciešanās un arī viņa nāvē. Un, zinām mērā, ja Jēzus dzimšanas dienā, ja tajās dienās saņem šo dāvanu, tas jau liek mums domāt arī par ciešanām. Zelts viņam ir kā karalim, vīrāks ir kā dievam, kurā mēs tātad izpaužam savu dievbijumu, savas godbības jūtas, un tieši mirres ir šis ciešanu aspekts, kurš Jēzum būs jāuzņemās, un kurš jau Betlēmes stalīti atgādina par viņa sūtījumu. Te mēs redzam tādā miniatūrā veidā arī granātā voli, podiņā, bet ar augļiem. Tas ir bijis arī tajā laikā ļoti izplatīts augs Izraēļu zemē, un tas ir izmantots arī pārtikā, pat ir dati, ka no viņa sūs, augļu sūs vīns ir darināts, ja? Bet nu, viņam arī zinām šī simboliskā nozīme. Pieši vien viņu sim attēlo runāt par dzīvību, jo viņš ir tāds, kas, nu, ja mēs zinām šīs sēkļas un kā viņš ir izveidots šis augsts, tad bieži vien pat svētie vai jauno Marijas māte ir attēlota ar granāta ābolu. Un neprasti, ka nu, šeit mazliet laikam radies tāds sajukums, jo bieži vien runājot par paradīzes dārzu, cilvēki runā par ābolu. Bet nu, par nožēlu nekur svētos rakstos radīšanas stāstā nav runa par augļu koku un ābeli, ir runa par koku, un Bībeles pētnieki domā, ka daudz tuvāk saprast, kas tad bija šis auglis, tad granāta koks ir daudz tuvāks, ka tas varētu būt bijis šis auglis, tā daudz teologi un pētnieki domā, bet katrā ziņā nu, tas nebūtu bijis ābols. Bet tagad es gribētu doties uz to zemi, kā Bībelē saka, kur piens un medus tek, un varbūt kā varēja izskatīties tā apsolītā zemi un pāriet no vestibīla pie tām durvīm, kur viss zied zaļo zeļ un ir milzīgos izmēros. Nu, iesim iekšā, tur tiešām ir krāšņa pasaule. Vīģa ir viens arī no seniem kultūraugiem, un ekspozīcijā pašlaik ir vīģes koks nomets lapas. Un cilvēki parasti nevar saprast, kā tā vīģa zied un kur tas auglis īsti ir. Zieds un auglis viņam ir viens veidojums. Ziedi ir šī veidojuma iekšpusē, dabā viņa aputeksnē īpaši lapsenīti, kas arī parāda to nu, lielo saskaņu dabā un visu procesu vienotību, jo tās lapsenītes, vairošanās cikls ir cieši saistīts ar vīģes vairošanās ciklu. Bet kur jūs šeit tādas lapsenītes varat dabūt? Nu, selekcija ir darījusi savu, ja, un ir izveidotas šķirnas, kur notiek pašaputa. Ja, un mums šeit nav lapsenīti, un arī tur, kur notiek rūpnieciskā ražošana, lai iegūtu vīģes augļus, protams, kad neizmanto lapsenīti. Ja. Bībelē vīģi ir viens no populārākajiem augiem. Jo tas simbolizē patiesībā pati Izraēļa tautu. Jo Dievs arī saka, ka es tevi kā vīģes koku izcēlu un iedēsties par tevi rūpējos un gādāju. Ir arī tas gadījums, kad saka, nu, dod mums vēl vienu gadu, lai apstrādātu un lai viņš spētu nest augļus. Un šeit ir arī redzams vīģes lapas. Mēs nolikām mazas stādiņas, kam ir lapas. Lai var redzēt, ar ko aplājās cilvēki, pirmie cilvēki, jā, kad viņi pazaudējuši. Cik viņas tās lapas ir lielas un kādas viņas īsti izskatās, tas šeit izstādē to var apskatīties. Daudziem cilvēkiem izstādē ir ļoti interesanti redzēt un apskatīties jāņemaizītas koku un izdarīt par ševis noteikti atklājumus dažus. Un senajā Ēģiptē ir izmantots pāksts jāņemaizītas koka pārtikā ēšanai. Un tas ir izmantots arī kā cukuravots, kad vēl nebija cukurbiets un cukurniedri šajā reunā netika izmantots. Ja? Un no viņām arī pātecis Jānis Kristītājs. Jā, un arī mēs iepazīstam
šo augu, ja tā var teikt, un tas man bija atklājums arī. Tad, kad jaunākais dēls atstāja savu tēvu un aiziet projām, izšķērdē savu mantojumu, savu daļu, un viņš kļūst par cūku ganu. Un ganot cūkas, viņš sajūt izsalkumu un neviens neko viņam nedot, un viņš būtu priecīgs remdēt savu izsalkumu ar pākstiem. Tā svētie raksti saka, bet patiesībā šeit ir runa tieši par šo augu, par tām sēnalām, kuras viņš labprāt būtu baudījis, bet kuras neviens viņam nedeva. Tas parāda nu, tādu viņa nožēlojamo stāvokli, un tieši pēc tam viņš iet sevī, viņš saprot, ka viņš ir tālu no sava tēva un vēlas atgriezties un būt par algādzi. Visā šajā bagātīgajā augu valstī mēs ieraugām arī olīvas, un olīvas ir īpašs koks Bībeles sakarā. Un starp citu vecajā darībā taču ir teikts arī, ka novācot olīvas ražu, nenovāciet visas. Tas ir viens no likumiem, ko Mozus saņem, ka nenovāciet visas olīvas, atstājiet arī svešiniekiem, jo atceraties, ka jūs paši kādreiz bijāt vergi Ēģiptē un ka es jūs izvedu no šīs zemes. Man šķiet, ka varbūt olīvu koks ir tas pirmais koks, kas vispār ir nosaukts vārdā. Jau radīšanas sākumā atceramies stāstu par Noasa šķirstu un par olīvu koka zareņu, ko putnis balodis atnes knābī un kas ir simbols dzīvībai un tam, ka tad ūdens ir sācis atkāpties un ir sausa zeme. Un, protams, olīvu koks ir ļoti tāds smalks koks, kas arī atjaunojās, kas varbūt simtiem un pat daži, teiks, tūkstošiem gadu vecs, un jums ir gadījies būt olīvu dārzā, kur Jēzus lūdzās, tur variet redzēt šos vecos stumbrus vairāku metru diametrā, un olīvu koks, protams, arī simbolizē Dieva mīlestību un maigumu, jo tieši no eļas, ko iegūst, tad to lieto ne tikai pārtikā, bet arī lietoja liturģijā, lietoja kā medicīnisku līdzekli, un jāsaka, olīvu koks bija viena no lielākajām jūda tautas bagātībām, nu arī eļļa, kas ir ļoti, ļoti vērtīga, augstvērtīga eļļa. Šajā izstādē mēs redzam arī papirusu, un jāteic, es pirmo reizi redzu, kā tas izskatās dabā. Un šeit var apskatīt mūsu ekspozīcijā, kāda izskatās Ēģiptes papirusu niedra, un viņš ir izmantots gan celtniecībā, gan arī laivu būvniecībā, gan arī tā paša papirusa darināšanā, uz kur rakstīja. Ja. Un Bībeles tekstos viņš ir minēts ļoti skaidrā kontekstā niedra pie Nīlas, ja, tad ir saprotams, ka noteikti šī. Aktu zeme, kas pilnas pārnu trokšņa, viņa pus Etiopijas upēm, kas vēstnešus sūta niedru laivās pa lielo upi Nīlu, un pa visiem ūdeņiem, tā lasām pravieša Jesajas grāmatā. Un beidzot mēs esam nonākuši līdz pašai sīkākajai sinepju sēkliņai, sinepju graudiņam, par ko Bībelē ir īpaši teksti, īpaši apsolījumi, un tas pat tiek salīdzināts ar Dievu valstību. Te tas ir. Un kas tas ir? Viņš izbirsts ar pirkstiem tik viegli. Jā, vesela nodaļa. Mateja evaņģēlijā runā par debesu valstības noslēpumiem, par to, kāda tā ir. Un Jēzus lieto sinepja grauda, sinepja koka sēkliņu, lai runātu par ticības spēku. Viņš saka, ja jūsu ticība būtu kā sinepja koka graudeņa, kas ir vismazākā, jūs būtu liela ticībā, jo tieši šis koks kļūst par tādu nu, kristīgās izaugsmes zīmi un simbolu. Jēzus blakus runā par raugu mīklā, kas saraudzē un kas pilnīgi izmaina tātad mīklas dabu, un tieši tāpat arī cilvēks raugoties uz šo mazo sīko sēkļu nevienmēr iedomājas, ka tas var kļūt par tik lielu augu koku, bet tā Bībele to saka. Bet tas pastāst cilvēkam par viņa garīgās izaugsmes iespējām. Jā, arī par to dinamismu un lielo spēku, ko satur sevī šī sēkliņa, jo apbrīnojamākais ir tas, ka nu, šī sēkla spēja tātad vairoties, spēja no tās rasties jauns augs, kas atkal savukārt dod sēklas, un šis lielais Dieva mīlestības, žēlastības spēks, kas ir augos. Ja mēs tā runājam un skatāmies jau
No radīšanas pirmajās dienās tiek radīti koki, augli, zāle, kurus Dievs uzlūko par labiem esam un kurus viņš svētī, sakot, tad vairojieties, tad var teikt, dodiet sēklu un tādā veidā palīdziet cilvēkam šinī pasaulē.